Tas būtu skaists metiens tagad no viņa, un pēc kombata noteikumiem varam šobrīd strādāt ar ground and pound, bet šādās situācijās 5 sekundes tikai ir atļauts sist. Jā, un strādāt apkārt stājā, pārāk ilgi nebija jāgaida. Labs kreisies tagad no Vito, labi trāplabo prosu Ritenieks. Ritenieks trenējās gan karatē, gan boksu, kā jau no boksa ģimenes nācis. Nekāds pārsteigums tas nav, tieši tādēļ un labi tagad trāpa Gustavs Ritenieks. Atkorķējis šī matčupa labākos sitiens, redzam, Vitos cenšas atbildēt pret uguni ar uguni, bet Ritenieks ir tās, kas trāpa smagākus sitiens. Redzam, cīņa attīstoties. Nedaudz sāg uz savu pusi jau vilkt Gustavs. Temps nedaudz mazinājies. Abi sportisti ļoti aktīvi iesāk šo cīņu. Redzam, statīvs ir palicis Vitos. Centās vēlreiz metienu pār Gurnam izdarīt, tiesas iesaistās. Un pirmais rauns ar to arī ir noslēdzies. Un jāpiemina arī, ka šīm cīņām mēs piekopjam open scoring sistēmu. Līdz ar to pēc raunda tiks parādīts, kurš stūris uzvarēja. Redzam, Santiemšiem ir 2 karodziņi, sarkanais zilais. Cik redzēt, rauns ir uzvarēts vai zaudēts, kas patiesībā ir ļoti interesanti. Piekopu un redzam, sarkaniem stūrim atdots pirmais rauns. Un līdz ar to pretinieks iedzinējos, pirmais ir zaudēts. Un šī sistēma ir speciāli izdomāta tādēļ tā, lai sports saprot, ka ir iedzinējos un nāktu daudz aktīvāk jau uz otro raundu, un otro raundu varam sākt. Pirmais rauns Riteniekam. Pārsī, ied uz priekšu Vitos. Bet Gustavs. Tur distanci jākustās, laterāls kustības jālien ārā. No šīm situācijām labs laukiks no Vito. Un vēl viens labs 1-2 mēģinājums no Ritenieka. Saklinšojās tiesnesim. Jāiesaistās šajās situācijās. Šeit kliņš īsti nav atļauts, ja vien tu nevēlies tālāk ar svīpu. Labs trāpījums no Vito. Jābūt aktīvākiem, nedaudz jāaktivizējās. Saprotams, abiem vēl ir spēki no dzīsī, kurš vārds. Iziet taisnē sitiens cauri, labi sitiens korpusā arī tagad ar kāju. Un labi trāpa labo krosu Gustavs, bet Vitos atbild ar metienu pār Gurnam. Tiesnesis iesaistās, jā, nav ground and pound. Un atsākam cīņu.
O jānobeidz spēcīgi, jānobeidz spēcīgi. Redzam, Vītols pastījās. Pulksni. Saguris un spinning backiku. Un labi tagad izsit kombinācija, Ritenieks iet uzbrukumā. Un tāds neliels haoss tagad uz tatamī, un tas ir viss. Rauns ir beidzies. Un arī otro raundu sāni tiesneši atdod Gustavam Riteniekam. Un līdz ar to cīņa ir beigusies, ekstra rauns nav nepieciešams. Uzvaru pēc tiesneša lēmuma. Gustavs Ritenieks. Un pirmā Combat Games, pirmā cīņa, vēsturisks notikums, tā varētu teikt. Un skatīsimies. Gustavs visticamāk būs redzams arī nākamajos pasākumos. Par tiem jau vairāk pastāstīsim vēlāk. Uzreiz bez pauzes nākošo cīņu. Un, protams, kā uzvarētāji iegūst arī 1000 Arbeit coin, jeb kriptovalūtu. Un tas ir modelis, kādu Games piekops.